Re! Viss ēters ir te! Atgriežamies pie norisēm Latvijā. Pandēmijas radīti apstākļi ir bijuši visai nežēlīgi pret bērnu veselību un attīstību. Tās sekas redzams jau tagad, atzīst zinātnieki visā pasaulē. Arī Latvijas Universitāte un Bērnu tiesību aizsardzības organizācija Glābiet bērnus sākušas kopīgu projektu, kurā pēta pandēmijas radīto apstākļu ietekmi un pievērš lēmumu pieņēmēju uzmanību. Bērniem pandēmijas radītie apstākļi ir pamatīgs trieciens. Iemesls ir valsts nepārdomāta politika, tā uzskata organizācija Glābiet bērnus. Bērni ir zaudējuši tos savus dzīves mēnešus, kas mums pieaugušajiem varbūt tie ir 5-7, tādā vecumā kā man varbūt pat 10 gadi. Un bērnam tas viens zaudētais gads, kad viņš nav varējis socializēties un izjust prieku un biedrošanos, kas ir pilnīgi nepieciešams viņa attīstībai, normālai. Tā sakas mēs varbūt redzēsim jau epigenētiski, jo tā ir zināma veida vardarbība, šis te stāvoklis. Jau ilgstoši Latvijā ir sliktākie bērnu veselības, izglītības un labklājības rādītāji Baltijas reģionā. Tieši vājās lēmumu pieņēmēju un zināt sadarbības dēļ. Ir vajadzīgs zinātnieku darbs no paša sākuma, kuri zina, kuri balstās uz to, uz izpēti, kā tas ir citās valstīs paņem to labāko no visa. Salīdzina ar iespējām, kādas ir valstī, finansiāli, protams, un pēc struktūras. Un tad izdara secinājumu un to ievieš. Un to ievieš stratēģijās. Un tam piekrīt arī sociāla antropologs Klāvs Sedlinieks. Viņš bija viens no ekspertu grupas dalībniekiem, kurš sadarbību ar valdību pērnā gada rudenī pārtrauca. Tā darbība mūsu kā ekspertu faktiski ir neauglīga un tajā ziņā, ka no valdības puses faktiski nebija jūtams tāds skaidrs pieprasījums pēc tā mūsu kā ekspertu zināšanām. Un kāpēc arī mēs kā grupa secinājām, ka nav šis skaidrais pieprasījums, ir faktiski tajā, ka man izskatās, ka mūsu lēmumu pieņēmēji, politiķi vai augstākā līmeņa ierēģi, drīzāk politiķi, īsti nezina, kā varētu izmantot šīs ekspertu zināšanas, respektīvi, ka tās būtu jāizmanto kā pamats. Publiskā paziņojumā darba grupa toreiz skaidroja, viņu uzdevums galvenokārt bijis vērtēt jau sagatavotas valdības rīcības scenārijus, nevis ieviest jaunus risinājumus. Ņemti vērā atsevišķi ieteikumi, tos valdība izvērtē pēc no saviem ieskatiem un tad vai nu pieņem, vai nu nepieņem. Un manuprāt, tas arī būtībā ir pareizais process. Tā problēma ir bijusi tā, ka nav pietiekoši skaidri norobežots tas, kur ir izdarīts šī politiskā izvēle un tas, ko saka eksperti. Latvijas Universitātes un Glābiet bērnus projekta galvenais uzsvars – valsts politika jāveido tā, lai tiktu ievērotas bērnu intereses. Pētnieki vēlas panākt, lai zinātnieki vairāk tiktu iesaistīti lēmumu pieņemšanas procesā. Sadarbība noslēgta uz gandrīz 5 gadiem, tādēļ par plašākām aktivitātēm un pētījuma rezultātiem projekta autori vēl ziņos. Santa Adamsone, Evats Moskovskis, RTV.